Pagaidām tā ir koalīcijas konceptuāla vienošanās līdzīga kā Somijā. Arī tur lēmums vēl nav pieņemts. Ekonomikas ministrs Viktors Valainis pauš, ka, lai pilnībā aizliegtu trešo valstu pilsoņiem iegādāties visa veida nekustamos īpašumus, jāvienojas ar Eiropu. Šeit ieslēdzās arī dažādi Eiropas Savienības vienotā tirgus mehānismi, kas ierobežojumi, ko var, ko nevar ar trešajām valstīm. Jaunās vienotības frakcijas vadītājs gan norāda, ka tomēr arī par visa veida nekustamajiem īpašumiem var pieņemt lēmumu nacionālā līmenī un adresētu tieši agresoru valstīm. Šobrīd ir atsevišķi gan izņēmumi, gan veidi, kā šī agresoru valsts pilsoņi var izvairīties un tomēr iegādāties zemi un mežus Latvijā. Tādēļ šī likuma mērķis būs panākt pilnīgu aizliegumu viņiem, kamēr Krievija ar Baltkrieviju veids savu kara darbību pret Ukrainu. Iepriekš jau bijuši priekšlikumi, kuri koalīcijas atbalstu neguva, pēdējo reizi jūlijā. Jurevits gan saka, iepriekš piedāvāja grozījumus. Tagad plāns ir pieņemt atsevišķu likumu, bez izņēmumiem. Saimā likuma projektu plānots iesniegt jau pēc divām nedēļām. Likums varētu stāties spēkā no 1. Janvāra. Opozīcijas deputāts Ainārs Šlesers saka, šis priekšlikums pēc būtības neko neatrisinās, jo neesot ko atrisināt. Tas ir absurds, ka laikā, kad valdība nespēja risināt valstī svarīgus jautājumus, viņai taisa mākslīgas problēmas. Nav tāda jautājumu šodien, ka kāds te kaut ko izpērk, jo Krievijas pilsoņi nemaz netiek Latvijā vairs. Tie, kas dzīvo Eiropā, tie, kas kaut ko ir iegādājušies, nu, tie jau šeit ir pastāvīgie iedzīvotāji. Vismaz daļēji viedoklis sakrīt ar ekonomikas ministra sacīto. Viktoram Valainim norādot, ka Krievijas un Baltkrievijas pilsoņu ietekme nekustamo īpašumu tirgu esot neliela. Šis esot vairāk kā vēstījums. Likums nepieciešams arī, lai ierobežotu agresoru valstu pilsoņu iespējas iegādāties īpašumus netieši caur uzņēmumiem. Dāvids Frenefelds, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.